Kā filmā par Džeimsu Bondu, tā vienā teikumā var raksturot operāciju zālē notikušo sarežģītu operāciju. Audzējs 34 gadus veciem vīrietim tika atklāts ļoti netipiskā vietā augšžoklī, skarot arī seju un aci. Audzēja dēļ dubultojās redze, nemaz nerunājot par citu apdraudējumu. Sākotnēji tika nozīmēta ķīmijterapija, taču tā audzēja samazināja tikai daļēji. Mūsu daļa bija principā izoperēt audzēju, radikāli izoperēt, lai nepaliek neviena sliktā šūna, teiksim tā, ar kā onkoloģija saka, ar tīrām robežām. Jā, un, tas bija mūsu lielākais uzdevums tajā momentā. Jā, un, protams, viss pārējais tur vairāk mikroķirurgu komandai, kur jau tika veikta rekonstrukcija. 15 stundas ilgā operācijā pacientam izņēma audzēju no aizdegunas augslējām visa augšžokļa kaula un atsorbītas. Zaudējot tik daudz audu, seja izskatītos deformēta, būtu grūti redzēt, elpot, runāt un ēst. Tāpēc ārsti nolēma ar pacienta paša audiem, kas ņemti no citas vietas ķermenī, precīzi un anatomiski rekonstruēt seju. Šāda operācija bija iespējama pateicoties sadarbībai ar Baltijas biomateriālu ekscelences centru. Nācās viņu izplānot tā, lai mēs pilnībā varam rekonstruēt arī to, kas tika izņemts. Un ar dažādām 3D programmām mēs to varējām izdarīt, atradām viņu ķermenī citus kaulus, ko mēs varam paņemt, transplantēt, pārstādīt un atjaunot, lai novērstu audzēju un operācijas radušos defektus un atgriezt viņu normālā dzīvē. Pēc operācijas vīrietis jūtas labi. Šobrīd viņam nav ne miglošanās, ne dubultošanās. Viņš elpo brīvi bez kādām palīgierīcēm. Kopumā viņš jūtas ļoti labi. Ārsti atzīst, ka pasaules literatūrā zinām tikai kādi 3-4 šādi gadījumi. Latvijas ārsti pierādījuši, ka arī viņi var paveikt ko unikālu. Aija Kīncivans Milovs, Latvijas televīzija.